Sveicināti visi rīta zvaigznes laukā. Mani sauc Baiba, esmu rīta zvaigznes veidotāja. Šodien piedāvāju paskatīties caur taro, palūkoties uz to, kāds mums varētu būt februāra mēnesis. Skatīsimies pa zodiaka zīmēm. Šis video veltīts visiem ūdensvīriem. Sveiciens dzimšanas dienās. Novēlu jums skaistu, vieglu, prieka piepildītu, pielietu jauno gadu, lai viss izdodās, lai visi sapņi realizējās. Palūkosimies, kā tās enerģijās atrodamies šobrīd, uz ko mums vajadzētu varbūt koncentrēties, kas tāpatās notiek darbā, finansēs, naudu saistītos jautājumos, kas notiek mūsu attiecībās. Ja ir kaut kādas neatrisināti jautājumi vai kaut kādas problēmas, tad kā vislabāk mēs to varētu atrisināt. Tātad, kur šobrīd atrodas ūdensvīrs? Ūdensvīrs kaut kā šobrīd skatās uz durvīm, pa viņām iekšā netiek, bet īsti neredz to, ka tā atslēga tepat vien tā kā ir. Un varbūt arī tā ir mūsu izvēle šobrīd kaut kur nedoties, kaut kur palikt tā kā ārpusē maliņā. Katrā ziņā tā ir šobrīd tā kā, sava izvēle. Varbūt arī, es gan neesmu astrologs, bet man šobrīd liekas, ka tādi parastie klasiskie astrologi mazliet cilvēkus tā kā masu veidā baida ar to, kad enerģijas ir grūtas un kad ir tur visādas pārmaiņas un kad viņas tur būs negatīvas un kad kas tagad notiks. Es ieteiktu no šādiem astrologiem atsakot un šādas ziņas savā ikdienā tā kā nelasīt, bet vairāk pievērsties astrologiem un astroloģijai tādai, kas runā par to, kad jā, pārmaiņas notiek, jā, viņas ir lielas, jā, viņas uz doto brīdi varbūt var izskatīties netik pozitīvas, bet tā ir arī, teiksim tā, tas, kā mēs uz visu raugāmies, jo ļoti bieži ir tā, ka pirmajā brīdī šķiet, ka kaut kas notiek un ka tas ir negatīvs, bet patiesībā pēc tam tas aizved uz tādu ļoti tā kā pozitīvu vietu. Un jā, šis arī, bet šis jau ir tāds tā kā jau tādā apziņas jau tā kā prāta līmenī, kad es tā kā apzinos un saprotu, bet es tā kā, eju uz priekšu, es vēršos uz šo te gaismu tieši par šo te perspektīvas tā kā pamainīšanu, nomainīšanu un paskatīšanos tā kā uz visu mazliet savādāk un šo te tā kā, ja prātā ir varbūt kaut kādas netik pozitīvas domas,
tad īstenībā šo domu tā kā palaišana vaļā un tāda, gribētos teikt, gandrīz tā kā, paļaušanos uz to, kad patiesībā jau viss ir labi jau tagad. Lai arī varbūt ārēķis tā nemaz neizskatās. Finansēs un darbā tāds īstenībā ļoti pozitīvs laiks. Februārs rādās būtu tāds par, ja tas ir jums par jauniem projektiem, par kaut kā jauna iesākumu, tad viņš būs, teiksim, tāds kaislīgs, ugunīgs, enerģijas piepildīts. Tā kā tās domas un idejas, kas nāk prātā, ja vēlaties kaut ko tiešām jaunu uzsākt, tad šis te noteikti būs tāds īstais laiks tam pievērsties. Gribētu teikt, ka viss tiešām būs tāds, ar tādu enerģiju, ar jaudu, ar gribētu teikt, ka tā, kad viss ies un notiks un griezīsies un viss sanāks. Un tanī pašā laikā, apvienojot šo te enerģiju kopā ar tādām mūsu jūtām un emocijām, tas ieņems tā kā tādu tā kā virzību uz priekšu, bet no sirds, no dvēseles, kad mēs darām to, kas mums tā kā ļoti patīk. Mēs pievēršamies tam, ko mēs jūtam ar visu savu tādu būtību. Mēs darām to, kas mums patiešām patīk no sirds, nevis aiz tāda prāta aprēķina. Es to darīšu, tāpēc, kad tur es varbūt labi nopelnīšu. Parasti tāda projekta ātrāk vai vēlāk tomēr beidzās, jo tas virzītājs spēks nav šī tā kā, tāda sirds enerģija, bet vienkārši tā kā, tāds augsts aprēķins. Ja par attiecībām, tad attiecībās šobrīd varētu šķist, kad es tā kā īsti neredzu, bet vairāk jūtu, kas notiek. Jo mēnesis ir par mūsu emocijām. Šodien, kad arī ierakstu, tad ir pilns mēnesis. Nākamais pilnais mēnesis februāra 20. datumi. Tas varētu būt arī par tādām tā kā lielām emocijām. Paskatīsimies. Jā. Šī te kausu karaliene, viņa tiešām ļoti labi tā kā, sajiet kopā ar šo te mēnesi, jo arī viņai ir ļoti labi attīstīta intuīcija, viņa redz, jūt, tā kā viņai ir tā vadība no viņas iekšpuses. Varbūt, ka jūs paši lasat taro vai nodarbojaties ar kādām citām, kā savādāk, tā kā iegūstat atbildes uz saviem jautājumiem, bet viņa ir tiešām tāda ļoti, ļoti intuitīva un pat tāda, ja jums kāds kaut ko saka, jūs ar tā kā, visu savu iekšu jūtat, kā ir patiesībā. Un šī kārts ir par tādu, lūk, tieši to vēršanos uz iekšu, varbūt par tādu paiešanu maliņā, par
par atbildēm, kas rodās tieši mūsos pašos un nāk no mums pašiem. Nevis tā, kad kāds mums kaut ko tur ir pateicis, bet jā. Iespējams, varbūt, kad, piemēram, jūsu otrā pusīte šobrīd atrodas šādā te tā kā stāvoklī, kur viņš ir varbūt tā kā šķiet, kad uzgriezis muguru, aizgājis projām, kaut kur tur mistiski pazudus, jā, tā kā mēnesis gaismā naktī aizgāja sakrāmē mantas, neko tā kā, nepaskaidroja. Un jūs šeit tā kā jautājat, kas tad īsti tā kā notiek. Bet, ja tā situācija ir tāda, tad, acīm redzot, otram cilvēkam ir arī kaut kāda savi iekšējie jautājumi. Nevienmēr otrs cilvēks mums tā kā, līdz galam pasaka, kas tā kā, tā īsti iekšēji notiek, un varbūt, kad ir otram tieši šāds tā kā brīdis, kad viņam vajag vienkārši pabūt vienam pašam, tādā tā kā vienpaša periodā aiziet un tā kā rast atbildes tā kā uz kaut kādiem saviem jautājumiem. Ja attiecībās ir kaut kāda galīga neskaidrība, tad kā mēs to varētu risināt īstenībā ļoti skaistā, pozitīvā veidā caur savu piepildīšanu ar patiešām tādām emocionāli jaukām un pozitīvām lietām. Nevis iet tā kā skatīties, kā kāds cits mūs var iepriecināt, bet kā tieši paši mēs varam vienkāršā veidā sev uzlabot garastāvokli. Vienam tas būs vienkārši, viņš aizies un pastaigāsies, cits kaut kur aizbrauks, cits kaut ko sev varbūt jauku nopirks, varbūt uz dzimšanas dienu kāds jums kaut ko uzdāvina, patiešām tādu, ko, sen jau tā kā gribējās, vai arī varbūt, ka jūs paši vienkārši sev uzdāvinat. Un palūkosimies, kāda ir vēl, uz ko vēl mēs varam paskatīties. Kas vēl varētu būt aktuāls? Par tādu dvēseles ģimeni. Tie ir visi tie cilvēki, kas bieži vien varbūt, kad nav mūsu tāda, asins ģimene, nav mūsu tāda mamma, tētis, bet tie ir tiešām mums ļoti, ļoti tuvi cilvēki, kas mūs tā kā jūt kaut kur, no kaut kurienes ir tiešām gatavi citreiz uzklausīt, ja ir kāds jautājums, tad var pajautāt, un cilvēks no savas tādas vislabākās sirdsapziņas atbildēs patiešām tā, kā viņš domā. Bet ja attiecībās, piemēram, šobrīd varbūt, kad kāds no jums ir, tā kā pagājis maliņā mazliet, vai arī varbūt, kad jūs esat šobrīd pagājuši maliņā, varbūt, kad tā kā nākamais mēnesis ir tieši par, tās savas tādas mazās apkārtējās pasaulītes tā kā radīšanu, un varbūt tā ir jogas grupa, varbūt tas ir kāds gleznošanas pulciņš vai kāda valodu apguves nodarbība, varbūt, ka tas ir par kādiem rīta kopējām meditācijām vai par, jebkas, kur jūs
patiešām jūtaties tā, kad tā ļoti labi, kad jums tur gribās būt, kad jūs tur vēlaties būt, kad jūs tur esat tā kā gaidīti, kad nevienam, tā no jums neko, tā materiāli nevajag, bet kad jūs esat gaidīts, vienkārši tāpēc, ka tas esat jūs. Ļoti tā skaisti. Un vēl viena. Palūkosimies, uz ko mēs vēl varam paskatīties nākamajā mēnesī. Šī te ir par 7 nāves grēkiem. Par to, kas iznīcina tā kā mūsu pašus un līdz ar to arī varbūt visu planētu un cilvēks kā tādu. Viens no tādiem ieteikumiem man būtu paskatīties, pavērot, kur ir jūsu domas, un varbūt, ka tā paskatīties, varbūt, kad nevajadzētu tā ļoti skatīties visādu negatīvu informāciju, lasīt negatīvas publikācijas, nevis par to, lai dzīvotu tādā mākslīgā laimes burbulī. Ja mēs ziņas skatāmies ar tādu tā kā, es redzu, ka tas tur tā kā notiek, bet mēs neejam ar savām emocijām, tā kā mēs nesākam uzreiz dalīt, kad tas ir labi un tas ir slikti, mēs vienkārši to tā kā no malas vērojam un tā kā izdaram, kaut kādus tādus savus iekšējos secinājumus, ja. Bet, ja mēs uzreiz sākam tur vaimanāt un baidīties un kas tagad būs un kā tagad būs un dzīvojam, tas ļoti, ļoti samazina mūsu, teiksim tā, vibrācijas, mūsu prātam uzreiz ir tā kā barība, ko viņam tur visu laiku griezt pa galvu, un, tā vienkārši sakot, laikam jāatcerās ir tāda vienkārša lieta, kad tur, kur ir mūsu domas, tur ir arī mūsu enerģija. Un varbūt, kad vajadzētu izvēlēties mūsu domas pievērst pozitīvākām lietām, un tad arī, ja tas ir tā kā mēneša ieteikums, tad paskatīties, kaut vai paņemt kādu pierakstu būtnīcu un tā kā pavērot tā kā no dienas dienā, kādā veidā, ja es, piemēram, vairāk koncentrējos uz pozitīvo, tad es esmu pilnīgi pārliecināta, ka arī jūsu tā apkārtne un apkārtējais lauks arī līdz ar to viņš uzlabosies, viņš tā kā paliks pozitīvāks, un ja mēs koncentrējamies uz pozitīvo, tad mūsu dzīvē sāk notikt vairāk jaukas lietas, attiecīgi, ja mēs ļoti koncentrējamies uz negatīvo, tad ir tā, ka mēs paši paliekam par tādu tā kā, kaut kādu nelaimju magnētu, un arī mums sāk dzīvē notikt visādas ķibeles. Tālūk, priecāšos, ja padalīsieties varbūt ar kādu vai uzspiedīsiet kādu īkšķīti. Tas ļaus vairāk cilvēkiem varbūt šīs ziņas saņemt. Priecāšos ar jums tikties atkal kādā citā video, lai jums burvīgs un brīnišķīgs mēnesis. Uz tikšanos!